Aizvadītajā nedēļas nogalē ar sacensībām uz divu sezonu robežas tika atzīmēta 50 gadu jubileja kopš Jēkabpilī attīstījies orientēšanās sports. Sacensību starts tika dots pie bijušās Sūnu skolas, kur dalībniekiem mežā bija jāveic divas distances, no kurām viena pavēles, bet otra marķētā. Šis mežs ir ar stāviem kalniem un nogāzēm, tāpēc distancē nācās pārvarēt dažādus šķēršļus. Orientēšanās sacensībās pavisam startēja 69 dalībnieki. Distancē līderpozīcijās savā vecuma grupā ierindojās leģendārā sportista tālivalža asariņa orientēšanās tradīciju turpinātājs Jānis Kalniņš, kurš joprojām ir saglabājis orientēšanās azartu un tajā cenšas iesaistīt arī jauno paaudzi. Līderos izvirzījās arī Indulis Peilāns, Ivars Gruduls, Jānis Briška, Mārtiņš Sārs, Dinārs Gutāns, Kristaps Indriksons un Mārcis Briška. Dāmām, jaunietēm un meitenēm ātrākās un precīzākās bija Dace Staģīte, Gundaga Jurāne, Alise Meijere, Laima Brūklene, Māra Šmite un Zane Zembaha. Orientēšanās sporta pirmsākumus Jēkabpilī pirms 50 gadiem iedibināja toreizējais pirmās vidusskolas fizikas skolotājs Tālivaldis Asariņš. Katru gadu sacensības uz divu sezonu robežas tiek veltītas mūžībā aizgājušā skolotāja un trenera piemiņai. Viņš pēc sevis atstājis daudzus sporta meistarus un Latvijas čempionus. Viena no skolotāja labākajām audzēknēm ir orientēšanās tradīciju turpinātāja un stiprinātāja Daina Lūkina, kurai ir arī Latvijas čempiones tituls. Šo gadu laikā orientieristu pulkam ar vien piebiedrojušies jauni dalībnieki, tāpat ļoti pilnveidojies pats sporta veids, sporta kartes, inventārs, sacensību organizācija. Orientēšanās sports ir ļoti demokrātisks, tajā nav nekādu vecuma vai sportiskās sagatavotības ierobežojumu, vajadzīga tikai vēlēšanās. Arī speciāls sporta apģērbs nav jāgādā, jo iesācējiem pietiek ar ērtu apģērbu un sporta apaviem.